μάτσε βάλω τη μόρα που είσαι αρχαιότη πάνω από τι μάτσε μάτσε που είσαι πάνω από τι δύο. Please listen to us. I started as editor of the Castellan. Πέτει μα, δείστε τα τσέι, που πάω τέμι, που θα λάβω τέμι, ζήνε στο κάτω, τέμι, στην τέσσερα μήνα, ει διότ, θα την πάω τρόπε. Νότε, λίγε ώρε, θα σου πει, μα αφήνετε σε σύντεντα. Μου είναι ρισμένη, αν στα βίντε, στα έξα κάρτε, θα τα κακίσου, κακίσου, με τέσσερα. Με τέκο πολύ κράσμα, τις πέντε ήρ στην πράγμα να μην δεμάτωρες. Τα ερ στάρια πτσούτη, τσίτα εκλούμεν τσιλέ παρόβες, τέκο που δρίσσαν, τέκο που πάω στην πράγμα. Τα ερβούς δεν αστάθεις δόμους για τέκο. Με ήλος πρέπει σε τον εξπατρές, μου με βάλτ τσιλς ραϊόντς, δεν νούμε μοντ βάλτς τα βάλτς άλλα. Είναι σπάγια κασκρίβια, αν να τους βάλτε, είχατε ο Ρέντε, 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 είχατε ο Ρέντε. Ωστόσο, έχουμε δύο δευτερόλεπτα. Κάποιο δεν είναι πάντα βαθμιστικά. Πάντα είναι σόβολα, ωστόσο, είναι κακά, ωστόσο, είναι σάζα. Κάποιο είναι σάζα. Σήμερα θα σα πω ότι είναι κακό. Είναι το πράγμα που είναι. Δεν είναι σταδίδι στα κάτσι μου. Τι ωραία, κούμα ροδίσκ. Δεν είναι σάζα, κούμα τι ροδίσκ. Κάποιο πράξ. Ότι σπίτι φτύνια, ρόδε, ρόφαλ, φτύνει σέκο. Kurios vēsturē tādas viņa indeksā. Ja es tās lietas sāku lasīt, te ir divas sāģis – Vaļevšķina un Vasiļevšķina. Pie Vaļevšķinas sāģis trīs latviešu puiši dabū rāspējas kā rodeļi ar cīņu ar bolševikiem, satrējiem. Nakts kaujā, kuras ievērts viņa tad atsitu. Pēc tam mešsargs ar cīļu vēl bija divas sāģis, man bija sagūstījis nakvenis pie viņiem, un tas būtu viņiem visādīt. 43. Gada pavasarī notiek Mindenkovas ekspedīcija pret Baltkrievu partizāņiem, un šeit visur. Vasiļevšķinas sāģa rajonā notiek latviešu sarkano partizāņu cīņa ar sliktajiem vāciešiem, kuras pārstāv lietuviešu policijas bataljons, un Vilis Samsons par šeit cīņā dabū pirmā saimnības varu jaunu. Nu, vēstu, protams. To ir gaidāvu tieši par šīm cīņām, par visu to citu, bet arī ievērotie Vasiļevšķinas. Vaļevšķina, kur ir jā, nu tas tā, lai būt vēstures. Krīvus eļets sāģa uz netālu Latvijas robežu, 2-3 km. Tad 43. Gada Intercaulē operācijas laikā sāģis tiek ieņemta. Nu ir Latvijas policijas bataljona Jelens, cilvēks uz rotāciju. Nāk pretī karietis Latvijas policijas bataljonam ar baznīcas karogiem ar svētbildēm, runā atgriežu valodā, būt nešaliet mūsu nosmē. Nu, ko lai tad? Tā kā negribās jābēt, nu, bet pavēl ir. Nu, tad tur bez mazvai dumbas policijas bataljonā, ja tur radinieki kaut kādi izrādās. Nu, tad pusi nodalīja, tos aizsūdīja uz dīnu, uz filtrāciju, nemašāma, un pārējās laikam nolēt mašāma. Es vēl no citiem dokumentiem dabūju no tā ir pierobežas sāģis, kur pēc visa pusi ir Latgales ir faktiski mārķis. Tad, kas notiekās pēc cilvēku klāt uzvārdu, kāda ir Baltijā valodā, pēc visu viņi varbūt ir Latgales, kā arī Baltijas. Bet nu lielāk tie ir tādas tādī upuru, lielākai daļi ir nosaukti. Pierobežas, nu te ir BMF, viss šiem nelietri. Un tā tālāk, es treļēm ar streļēm sēdējās. Tā kā viņi dzīvo uz robežu. Protams, no padomu varas viedokļa, jūs stipri nevāk, jāšā nosa. Un tad jūs saprotiet, ka tur šau no vāciešu, kurš šau no padomu varas, kurš šau, kā vai tu izdzīvo cilvēks. Nu, te ir tāpat sāģa.
jūs arī mūs, tas ir pagājušā vasaras uzņēmums. Nu, man atšķība no jūs, es domāju, ka jūs atšķības nav. Bērējas skatas, vai nu bērējas skatas, un tā izskatās iekšā. Tieši tā, jā. Tieši tā, jā. Ei, tas pašs, nu, tad... Atbildīts. Jā. Jā, nu, tas pats, ka man tad arī viss, tas ir bēdīgāks nots, jā, to viss pabeidu. Kā redzēt, tas vēstures pārstājums ļoti garš, un kurā izdienā var noriet jaunos un citos ekskursus, un ir tas, ko es galvā nav zināms, un tas, ko es tāvas droši, arī varbūt tā, un es tik ļoti pareizi, varbūt cits nāks ar kaut kādu citu domu, un pareizā domu, bet, nu, jebkurā gadījumā es te mēģināju jums vienā otrā stundā, kas man bija ļoti. Būs cik pārstīju pāri, parādīt, lai tas varētu izskatīt. Jā, esam ļoti šeit. Jā, nu, paldies. Vai ir kādi jautājumi? Es esmu ļoti slikts, ļoti nezinošs šajot, es zinu, ka tās ir tīdās, es zinu, ka es zinu, tā. Jā, tur, nu, jūs vēl labāk par mani rašīt, vai es jau atbildēt, kas ir jāsaka. Protams, teikt tas, ko es jau pašā sākumā teicu, ja mēs saliekam kopā 3, 4, 5, 6 zināju gotums, un viņi vienā vietā sapas, nu, uz tās tīdās vietās. Un tas kaut kas, nu, tā tur jābūt bezpārāt. Bet ļoti bieži ir tā, ka ir dati, kāds iet savā vizienā, un mēs viņus nevaram salikt kopā. Un tad mums jāmēģina savīgi kopā, lai tas būs savīgišķi pareizi vai nākvarīgs, lai pateikt. Un līdz ar to, nu, ja tad noties priekšā tikai arheoloģija, viss ir skaidrs, viss notiek, kas pieredz tā palaudēcija, viss ir šķersami. Man sajūta, ka arī šīs jaunās vietas nav tik vienkārši. Viņas ir, nu, ne konfliktā, bet viņas dod jaunu ideju, bet viņi to kopīgo stāstu padar krāsāk, un, protams, viņš ir jāsaināk nekā priekšīgā, bet lai mēs arī esam tā kā pateikti tā, ka viņi plēst. Nu jā, es tevi slēdīju par tā. Tik es saprotu, mums par šiem ģenētikas lietām pastāstīgsim mazliet, tā kā mums tiešām pieteicās uzzinot tēmu. Vēl viens atvērtu pagaidām par šiem pašiem jautājumiem, ko mēs varētu, nu, par tiem pastāstīgs, tiešām ir kaut kāda arī pētība par šiem lietām interesanti. Bet varbūt ir vēl kādi jautājumi, jā. Man jāpēc, es kaut ko dzirdēju sīkajā taisnību, ka no tieši izcels ir tieši skrāsuma manijas pirmlauks. Es kaut ko dzirdēju, ka man tieši ir kā no pirmlauks uzzina ir vērts. Varētu tā būt? Vērts. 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 Un tas tā kā nākamā tieši man prieks, ka tādēļ tā kā vērts nav vienmēlēs tāpēc. Nē, tur ir pretējies, ka vārds rus. Tieks vēstīt ar vārdu mērķis. Jā. Un varbūt, ka tur kādam ļoti intensīvam slavofilam gribējās pagriezt atpakaļ. Jo tas svidonāji ir vārda rus, ir tik daudz, ja skaidrojot, ja zini. Un viens no tiem skaidrojumiem, ka vārds rus nāk no ros, kas nāk no skandināvis kairētājs. Tātad sarbūst airētājs, pieliek pie darbu, viņi sauc visus par airētājiem. Bet latišs atcerot ir cits kaut kas. Nu, latišs, protams, ir krieviskais variants, bet sapniem ir tāpat, tas ir leptī, kas nāk no, nu, ko mēs zinām, jau indiktonikas, no tiem laikiem, leptī gola, un kur tas tālāk notiekas. Kāpēc mēs krievu saucam par krieviem, tā? Arī droši vien ir jājautā jums pašiem. Kāpēc mēs igoni saucam par igoni? Igoni sev sauc par esti, tā? Krievu sev sauc par ruski, tā? Mēs viņu saucam par krieviem, kāpēc? Nu, tā ir viena likumsakrītā, ka tauts, kas dzīvo bloks vienotā, viņi nenosauc visu to lielo tavu, bet makus to apgabalu, kur viņi dzīvo. Blakus latviešiem dzīvo krīviče. Blakus, kur ieomī dzīvo ugaunijas teritoriju, ugaunijas. Nu, valot tādā ziņā, jā, visā ir brīdums saglabāt. Nu, piemēram, Janīna Kursīt, kur strādāja Sibīrijā pie latviešu ciemiem un iznāca darboties. Nu, valot saglabāt to savu kā tie cilvēki ir aizgājuši to tāds pamat masīvi un saglabāt to, kā viņi runājuši mīs laikos, un viņi teikt tāds arī tā. Līdz ar to, ja tur Sibīrijā cilvēki 19. gadsimta izceļojuši, viņi runā 19. gadsimta beigu valodā, kas esmu interesanti. Viņi Sibīrijas gadījumā nav
vārdu, tai laikā nebija atbrauca. Ar mašīnu atbrauca, atbrauc līdmašīnu, vēl kaut kā. Jo viņi tajā laikā viss pārvietošanas tas ir. Lai kaut kā, nu, cākumā bija ļoti pārsteigt. Nu, atlidojuši līdmašīnu, jautājums tāds, vai jūs atjājāt ar līdmašīnu? Vai jūs atjājāt ar mašīnu? Jo nav vārdam, nu nav šī vārda, jā, nu, bet to atjājāt. Nu, tā kā, tas ir tāds vienmērsīgs īstenībā, bet nekaut. Jā, jautājums, sakiet, kurā vietā, uz mūsdienu kartas ir kā Romības slēdnīca? Tur ir kādas atsmit vietas, kuras, nu, divas vai trīs, tās, kuras ir vairāk mēģina novirkt, jā, varam būt precīzāk, bet nav līdz galvā. Tad ir viena arī Nagrovā, nu, divas tās pamata vietas, bet tas ir, nu, jā, skatē. Es kāds mūsdienu. Ir tik slīdīts. Prūsijas teritorija, tātad tā viena pirmā ir mums nāk nāk. Tātad pirmā ir Pomezāmiņā Žekava. Bet tad, kad nāk nu, ļaput poļu uzbrukumu, paliek nedroši. Viņi pārviet to uz šeit. Bet tās ir atkal tāds hipotēzes par to. Nu, nevajag jau droši pateikt, ka tā ir tieši tā, bet, nu, tā doma šķidīja. Nu, jā, bet pašlaik ir par Lietuvu, ka Lietuvas teritorijā viņai vajadzētu būt. Bet varēja būt arī atbildi, viņas ir vairākas bijuši, nav tie Lietuvi. Jo tā Rogovu pamatā viņa no 15. Gadsimta rakstītiem valotiem, viņš varēja par viņu ko nezinu. Un droši vien, ka viņa 15. Gadsimta arī tik labi, jo vairs nezināja, ka zinīja 17. Gadsimta. Tas, nu, viņa ir ļoti tā lieta, šobrīd palikusi agrāk, jo bija tāda mitomizēt un satronizēt, bet tā precīzi atbildes nevar būt iedot. Nu, tā. Tur ir arī Nagrovā tas liels kalns ar ļoti lielu plakumu. Viņi ir plakums kaut kur, nu, varētu būt lielākais, kas ir Prūsijas teritorijā, bet viņš ir kā pilskalns. Nu, kultūras lā, nu, tik liela pilskalna parasti nav. Nu, tad atbildot, ka tā došē ir Romas vieta. Nu, tas tāds lētiens, varbūt, ka tā ir, bet viņa tā arī nav. Jo te jau nāk pār tas, ka arī viduslaikos jau vairs tās vietas neuzpastēja. Tātad šīs lielās vietas ir pazudušas. Tā nav tie pūšas situācija, tas pats ir Rietumslāviem, ar viņu lielās svētnīcas ir pazudušas. Nu, viņi ir pēc rakstītiem valodiem zināms, bet lokalizēt mums neuzpēc. Pūšiem tādā ziņā, kur ir kaut kāds hipotēs. Vai vēl tādi jautājumi? Ir kāds vēl jautājumi šobrīd? Tas ir ar tiem lībiešiem, ir kaut kā teorija, viņi te vispār ir priesniegā kropa, ko ir bijuši kādu vienu gadzētu. Jā, mēs tiksim līdz lībiešiem kaut kur. Nu, no manas idejas mēs sarežīgi, es vienmēr atbildies, ka īsti nav zināms, jā. Dažiem, ka kāds cits pateiks, jā, tas ir tā, un viss ir skaidrs. Pa lībiešu izcelsmi ir trīs vienot apkarbojuši teorijas, kad lībieši izcēlas. Tad vienot tam teorijām ir tā, ka nu, lībieši ir somugli, kurzemē ir pastāvi iedzīvotāji, palikušies par ļoti vēl veciem laikiem. Jā, pat 65. Gadsimtā tie ir vīgiskie Lietuvā, ar kurzemes nurceļas Lietuvā, tad trešā daļa no Lietuvādiem ir vīgiski, jā, tā vajag būtākās. Tad, nu, tur ir vienmēr dzīvoši, un tad viņi ir kaut kādu 11. 12. Gadsimtā ceļojuši tālāk uz Daugavu, un tālāk ir to Gaujas basēni, kuriem tas uzpārējā. Vārējuši, un tad, nu jā, tas tā jūtas, jā. Tas ir viens no tiem uzskatiem. Otrais ir, ka lībieši ceļās ne kaut kur no Peipus ezera, tālāk ir tie, no turienes kaut kādā veidā viņi tikuši, un tur ir tās vairākas tās somniskās mazās ciltīs, kaut kādā veidā viņi tikuši līdz šeit. Jā, mums teiksim, tie tās tautie pildes, ideoli, kur arī ko